Sarunas par eiro ieviešanu Latvijā jau ir kopš iestāšanās Eiropas Savienībā, bet tagad jautājums ir sevišķi aktuāls, jo valsts plāno iestāties eirozonā jau 2014. Gadā. Kamēr par norēķināšanās līdzekli vēl kalpo lats, sabiedrībā tiek izteiktas bažas par eiro ieviešanas negatīvo ietekmi gan uz katru atsevišķu iedzīvotāju, gan valsti kopumā. Diskusijas par eiro ieviešanu notiek arī Briselē no Latvijas ievēlēto Eiropas parlamenta deputātu vidū. Viņi uzsver, eiro ir jāievieš, turklāt Latvijai nav lielas izvēles, jo mēs lēmām par labu eiro jau tad, kad stājāmies Eiropas Savienībā. Eiropas parlamenta deputāts Kārlis Šadurskas pauž uzskatu, ka referendumu par šo jautājumu ierosināt nevajadzētu, jo iedzīvotājiem trūks zināšana, lai pieņemtu lēmumu. Latvijas pilsoņi jau nobalsojot par Eiropas Savienību ir formāli devuši tam piekrišanu. Bet tagad paliek šī jautājuma morālā puse. Vai politiķis, kura rīcībā ir varbūt vairāk informācijas, drīkst noskatīties, kā sabiedrība, kurai šajā brīdī varbūt kopumā ir mazāk informācijas vai mazāk intereses, izdara vienu liktenīgi lielu kļūdu? Es domāju, ka nē. Kādu ļaunumu tad izraisītu nepievienošanās eirozonai? Eiroparlamenta deputāts Roberts Zīle uzsver, ka Latam var draudēt daudz lielāka nestabilitāte. Ja Latvija pati novirzās šos kursus 14. Gada 1. Janvāra, it kā pirmā brīdī liekas, nekas traģisks nav notic, bet tas paver ziņas, vai mēs tātad ko darām tālāk. Taisam šo koridoru platāk nekā 1%, ko Latvijas banka tur gadiem ilgi vai nē. Ja ir spiediens tik liels un arī ar valūtas, tas pieprasījums atdot latus, pieprasījums pēc eiro, vienā brīdī jums izmeļās rezerves, jums atkal vajag viņas nosegt. To var darīt arī ģeopolitisku iemeslu dēļ, kas var radīt zināmu nestabilitāti tam stabilajam latam. Tāpat deputāti pauž uzskatu, ka eiro ar laiku ienesīs papildu līdzekļus valsts budžetā, palielinās iekšzemes koproduktu, turklāt tas Latvijai būtu kā apdrošināšana pret nākamajām krīzēm, jo būtu Eiropas garantiju fonds daudz lielāks nekā Latvijā. Bet Eiropas parlamenta deputāte Inese Vaidere uzsver, svarīgi ir izdomāt, kāda Latvijai ir visizdevīgāk ieviest eiro. Vai tas mums ir izdevīgi tagad, jo eiro ieviešana tomēr, tagad pirmajos 5 gados prasa 139 miljonus, ja? Pēc tam mums ir 12 gadu atvieglojuma periods un tad 184 miljonus vēl. Tas ir tas, kas ir, būs Latvijai jāiemaksā šajā stabilitātes fondā. Vārdu sakot, mums tie, kas ir taupījuši, kas ir tikuši paši ar sevi galā, arī aizņēmušies teiksim, tādiem procentiem, kā mums ir aizdevumi piedāvāti, tātad bez nekādiem īpašiem labvēlības pasākumiem. Mums faktiski ir ar šīm iemaksām, protams, būs jāpabalst tās valstis, kas līdz šim, diemžēl, nav ievērojušas. Ne šos kritērijus, ne arī disciplīnu. Kā vēl vienu mīnusu Vaidere min faktu, ka no eiro mehānisma nevar izstāties, tas nozīmē, ka noteikumu neizpildīšanas gadījumā valstī draud soda sankcijas. Tāpat laikā deputāti atgādina, ka Latvijā eirozonā kaut kad ir jāiestājas, jo tas dotu atbalstu ekonomikai. Tikmēr vietējos iedzīvotājus vairāk uztrauc tas, cik būtiski pāriešana uz eiro ietekmēs preču un pakalpojumu cenas. Eiroparlamenta deputāti apgalvo, ka atšķirībā no citām valstīm Latvijā jūtams cenu pieaugums nav gaidāms, jo valūtu atšķirība ir pārāk maza, bet jēkapulieši šādiem apgalvojumiem netic. Arī Jēkapils iedzīvotājs Viktors uzsver, ka cenas paaugstināsies. Tas ir jau pasaules praksi pierādījusi. Mainot valūtu, ka tomēr, tad tas piemēra ir. Kas te Grieķiem, viss tas valsts. Savukārt Jēkabpilietis Armīte uzsver, ka lielu izmaiņu nebūs, kamēr nemainīsies iedzīvotāju attieksme un atalgojums. Manuprāt, visam tam nav nekādas nozīmes, tikmēr, un mainīsies arī tikai tad, es domāju, kaut kas Latvijā, kad nevis mainīsies nauda, bet mainīsies cilvēku domāšana, attieksme un pirmkārt, mainīsies algas cilvēkiem, jo mēs jau varam šo naudiņu saukt kā vien gribam, par eiro, par latiem, par dukātiem, bet ja alga mums ir 100 lati, tad arī jaunajā naudiņā viņa acīm redzot nebūs lielāka.
Par spīti visiem deputātu argumentiem, liela daļa Latvijas iedzīvotāju uz eiro ieviešanu raugās skeptiski, nemaz nerunājot par jautājumu emocionālo pusi, lata kultūru vēsturisko vērtību, jo, lai kā arī negribētu, līdz ar latu Latvija zaudēs arī kādu daļiņu savas identitātes, par kuru tik sūri cīnījušies mūsu senči.